Bibliotēku nedēļā gribam iepriecināt savus jaunākos lasītājus ar latviešu tautas pasaku, kā lapsa tika pie viltus gudrības. Neuztraucieties, ka zvēriņi neievēro sociālo distancēšanos. Visus zvērus kontrolē viens cilvēks. Latviešu tautas pasaka, kā lapsa tika pie viltus gudrības. Reiz lauva, meža zvēru ķēniņš, izlaida pa savu valsti šādu ziņu. Katram zvēram jāizdomā, kāda ir vislielākā dzīves gudrība. Noteiktā dienā jāatnāk pie viņa un tā jāpasaka. Pēc atbildes viņš izspriedīšot, kurš no zvēriem ir pats gudrākais. Zvēri bez kavēšanās sāka domāt. Viņi domāja visu atvēlēto laiku, un kad pienāca noteiktā diena, katram atbilde jau bija gatava. Vienīgi lapsai vēl ne. Kā lai rādos ķēniņam acīs bez atbildes? Kā lai izlāpos? Viņa prātoja un vispēdīgi izprātoja, ko darīs. Noteiktās dienas rītā lapsa agri jo agri piecēlās un ieradās sapulces vietā. Aplaidusi acis apkārt, atrada piemērotu vietu, un paslēpās. Pie sevis nospriezdama. Vispirms paklausīšos, ko citi teiks, gan tad atbilde pati iekritīs prātā. Nepagāja ilgs laiks, arī pārējie zvēri bija klāt. Ķēniņš tos visus pārbaudīja, izsaukdams pēc vārdiem. Trūka tikai lapsas. Pagaidījis brītiņu, viņš ķērās pie zvēru noklaušināšanas. Katrs zvērs tam pateica savu atbildi. Pele sacīja, ka lielākā dzīves gudrība esot sirsnība un labsirdība. Lācis teica, ka saticība un mīlestība. Mazie rukstīši, ka draudzība un izpalīdzība. Lapsa ielāgoja šīs cēlās atbildes un smīknēja vien. Kad beidzot izskanēja pēdējā atbilde, viņa zakšus izlīda no sūnām, apmeta mežā līkumu un dižmanīgi nostājusies lauvas priekšā pavēstīja. Man domāt, ķēniņ, lielākā dzīves gudrība tomēr ir un paliek viltībā. Dzirdēdams šādu striktu atbildi, ķēniņš tapa pikts un lapsai uzbļāva. Ja tāda ir tava gudrība, tad ej viltniece prom un pamēģini ar to vien iztikt. Lapsa par šādiem ķēniņa vārdiem neko daudz nebēdāja. Viņa smiedamās aizgāja projām un ar savu viltus gudrību itin bieži piemuļķoja meža vientiesīšus, kuri lēti viņai uzticējās, ka tādi jau, taisnību sakot, neko citu arī nav pelnījuši. Mīļie bibliotēkas draugi! Latvijas Neredzīgo bibliotēka novēl jums būt gudriem un draudzīgiem, saticīgiem un labsirdīgiem. Un lai grāmata ir jūsu labākais draugs!